Re, viss ēters ir te! Un vēl atgriezīsimies pie Eirovīzijas, jo lielo Eirovīzijas finālu skatījās arī ukraiņi, kuri pagaidām dzīvo Latvijā. Zālē, kurā vēl nesen atradās palīdzības pakas, tika klāti galdi. Pēc pārdzīvotajām ciešanām daudzu sejās kaut uz brīdi pavīdēja smaids par uzvaru, un Eirovīzijas finālā ar viņiem kopā skatījās Dāvids Freidenfelds. Šī kādreiz bija slokas papīra fabrikas ēka. Daudzus gadus tā stāvēja tukša, nebija nedz logu, nedz durvju. Telpas pildīja vien svilpojošu vēju. Pirms vairāk nekā 10 gadiem to nopirka divi brāļi no Ukrainas. Sākotnēji vēlējās šeit ierīkot sava uzņēmuma biroju. Tā vietā sanāca neliels ukraiņu kultūras centrs, kurā kopš kara sākuma dziesmas skan reti. Tas ir arī humānais palīdzības savākšanas centrs. Arī vieta, kur ukraiņi var satikties, atpūsties no kara un apmainīties ar informāciju. Un šodien ir tā diena, kad projektora ekrāns nolaists, sākusies Eirovīzija. Īpašnieki saka, ka ļoti centušies, lai visiem ukraiņiem šeit būtu ērti. Kopā ar Ukraiņu un Latviešu draudzības biedrību izdomājām, ka sanāksim kopā. Izcepsim gaļas rullīšus, pagatavosim deseņas, sataisīsim salātus. Izlēmām uztaisīt svētkus mūsu ukraiņiem, mūsu tautiešiem. No tā, lai viņi jūtās kā mājās un lai mēs kopā ar viņiem arī justos kā mājās. Mazo kafejnīcu, bāru un balīžu zāli daudz ukraiņu šokar iepazīst pirmo reizi, bet katrs šeit tiek sagaidīts kā sana paziņa. Esmu šeit pirmo reizi. Te tāda ļoti interesanta atmosfēra, forši cilvēki. Un pirmo reizi pa visu šo laiku man gribas smaidīt. Šodien smaidot arī tie, kuri palikuši Ukrainā. Dziesmu konkursam aktīvi sako līdzi arī mājās. Jā, visa mana ģimene ir Ukrainā. Visi palikuši Ukrainā. Es par viņiem ļoti pārdzīvoju. Bet šodien, jā, visi skatās Eiroviziju un, protams, turam mīkšķus par Ukrainu. Man ir Latvijas numurs, es balsošu par Ukrainu. Ar nožēlu, ja būtu tikus Latvija, es balsotu par Latviju un Ukrainas numuru ar lielāko prieku. Šeit gan nav sapulcējušies tikai ukraiņi, viņu vidū ir arī latvieši un baltkrievi. Savā starpā labi sadraudzējušies arī bērni. Un lai gan sarunas lielākoties notiek ukraiņu un krievu valodā, šeit visi sasveicinās sakot labvakar. Ukraina pateicas jums par palīdzību, par brālību, par sadraudzību, gudrību. Es sajūsminos par jums. Es skatos katru dienu, cilvēki nāk pēc palīdzības, visi tik brīnišķīgi. It kā jūs būtu mums radniecīgi, it kā es jūs pazītu jau sen. Un tomēr, lai gan šovakar tiek svināts, brīžos, kad uz skatuves kāpj Ukrainas pārstāvi, starp ovācijām nobirst arī pa asarai. Dāvids Freidenfelds, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.